Martins Griķis un Sergejs Hodonovičs. Divi jaunieši, ko pērn ar cietumsodu notiesāja par spiegošanu un provokācijām Krievijas spēcdienesta labā. Abi ir bez augstākās izglītības vai profesijas un bija atvērti piepelnīšanās iespējām internetā un bija parocīgs mērķis savervēšanai. 20 gadus vecais Griķis veidoja informācijas avotu tīklu ziņu iegūšanai par Latvijas valsts aizsardzības resoru. Izmantojot saziņas vietni Telegram, viņš piesaistīja 23-gadīgo Hodonoviču, kurš ieguva izlūkziņas par gaisa spēku bāzi, kā arī par karavīru un militārās tehnikas pārvietošanos Lielvārdē un Rembetē. Vēl Hodonovičs veica provokācijas pilsētvidē sazīmējot grafitī, kas radījuši iespaidu par sabiedrībā šķietami valdošu atbalstu Krievijas agresijai. Vispirms tiesa Griķim piesprieda 5 gadus cietumā, bet Hodonovičam 4. Taču šogad apelācijas instancē sots samazināts. Iemesls – atklājies atbildību mīkstinošs apstāklis, proti apsūdzētie palīdzējuši atklāt kādu citu noziedznieku, un viņš saukts pie krimināla atbildības. Noņemts arī viens no atbildību pastiprinošajiem apstākļiem – nozieguma izdarīšana grupā. Tā ir tāda juridiska konstrukcija. Jā, mums bija viena persona organizētājs un otrs bija izdarītājs. Līdz ar to šis noziedzīgais nodarījums bija izdarīts līdzdalībā. Līdzdalība saskaņā ar kriminālu likumu 20. Pantu un 19. Pantu izslēdz konstrukciju noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu grupā. Rezultātā vienam piespriesta brīvības atņemšana uz 3 gadiem, bet otram uz 2 gadiem un 4 mēnešiem. Klāt arī probācijas uzraudzība. Jaunieši tiesāti vēl pēc iepriekšējās krimināla likuma redakcijas. Pērn decembrī stājās spēkā grozījumi, ko rosināja valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Turpmāk sodi par noziegumiem pret valsti būs bargāki. Tas darīts pēc prezidenta prāta pārāk maigiem un pašreizējai ģeopolitiskajai situācijai neatbilstošiem tiesas lēmumiem. Taču ne viņam vienīgajiem tiesas spriedumi šķituši neizprotami. Man kā valsts drošības dienas priekšnieku tiesu lēmumi atsevišķos gadījumos ļoti mulsina. Es par to esmu runājis ar Strupišu kungu arī. Mums tiešām bieži nav saprotami principi, pēc kādiem tiek piemēroti drošības līdzekļi aizturētajām personām, kad personas ir bijušas virkni personas, kas ir vienkārši tikušas atbrīvotas no apcietinājuma, notiesātas personas par spiegošanu, atbrīvotas. Mums vairāk gadījumu, kad cilvēki ir vienkārši aizbēguši no mūsu valsts nekavējoties. Pašlaik zināms par vismaz 5 apsūdzēto aizbēgšanu. Pēdējā skaļa izskanēja vēsts, ka aizbēdzis Valentīns Frolovs. Viņam kā Krievijas militārā izlūkdienesta spiegam piesprieda 4 gadus cietumā, bet vēlāk atbrīvoja pret 30 000 eiro lielu drošības naudu. Vēl starp aizbēgušajiem ir Baltijas antifašistu līderis Sergejs Vasiļjevs un viņa līdzgaitnieki. Šis ir pārunāts arī atklāt runāšu Nacionālā drošības padomē, ko vada valsts prezidents, un diezgan skaidri iezīmējās tas, ka tiesnešiem ir nepieciešams speciāls apmācības, kaut gan vēlreiz atkārtošu, nu, kur tad cilvēki dzīvo, vai tad viņi neseko tam, kas notiek šeit. Augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs skaidro, ka likumā ir noteikti 3 pamati, kādos piemērot apcietinājumu. Risks, ka traucēs izmeklēšanai, risks, ka izdarīs jaunu noziegumu, risks, ka izvairīsies no tiesas un izmeklēšanas. Lai pamatotu kādu no šīm trījiem, vai pat divus no trījiem, vai pat visus trīs, vajag noteiktus faktus, pierādījumus, argumentus. Un domstarpības ir par šiem ar kādiem faktiem labāk pierādīt, kurš fakts der, kurš fakts neder. Protams, tad, kad izskan kritika, tad sāk skatīties dziļāk, kas tur ir pa pamatu. Tad es paņēmu vairākus izmeklēšanas tiesnešu lēmumus, es paskatījos dažas šīs ta lietas, dažus ierosinājumus, apcietinājumu ierosinājumus, saliku vienu pret otru, un tad parādījās tās nesaskaņas domstarpības. Un tas arī ir tas pamats, kā nonākt mums vienotā metodoloģijā, lai, kā saka, gan vieni var darīt savu darbu kvalitatīvi, gan otri. Pašlaik organizēts darba seminārs, kurā šo vienoto metodoloģiju apgūs. Valsts drošības dienesta darbinieki kā labāk argumentēt apcietinājuma pamatojumu, bet izmeklējošie tiesneši kā to vērtēt. Piemēram, kurš no faktoriem, kuram būtu lielāks svars, kuram būtu mazāks svars, kuram argumentam, kurš arguments būtu pārliecinošāks, kurš mazāk pārliecinošs. Tiesnesim ir jāredz arī tas ģeopolitiskais lauciņš kaut kādā mērā, jo runa ir par pakāpi, kādā
ir veikts valsts un sabiedrības apdraudējums. Un tā pakāpe tā ir tā vērtējamā vienība. Es nevērtētu citu kolēģu izspriestās lietas, jo man nav ne mazākās informācijas par šajā lietā esošiem nodibinātiem faktiskiem apstākļiem. Bet es domāju, ka prezidenta ierosinātie un pieņemtie likuma grozījumi jau paši par sevi ir signāls, ka ģeopolitiskā situācija liek izdarīt secinājumus un šis apdraudējums ir būtisks un vērā ņemams. Pat labam tiesu izskatīšanā ir 24 lietas par noziegumiem pret valsti. Tajā skaitā par spiegošanu, par sankciju pārkāpšanu, par kara noziegumu attaisnošanu. Tiesa, tā kā šie noziegumi izdarīti pirms krimināla likuma grozīšanas, sodus piemēros pēc tā iepriekšējās redakcijas. Ilze Vēbere, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.